Diriģents Roberts Eims savās programmās Allažgādā par klasiskās tradīcijas un mūsu laiku mūzikas sinerģiju. Un kaut arī Londonā viņam ir savs orķestrs, lielākoties viņš darbojas kā viesdiriģents. Tā arī šoreiz, pirmoreiz esot Rīgā, izskanēja īpaši šim koncertam veidotu programmu. Ir neliels vēstījums, tomēr tas ir visai abstrakts, ir spēcīga dabas tēma. Gaismas un ēnu sajūta, upes plūdums. Reinekaneka ir viena no skaistākajām upēm, un Šūmaņa iespaida par to, protams, atspoguļojas viņa mūzikā. Tā kā šī programma bija kā dabas slavinājums. Ļoti smalks brits, iespējams ar tādām aristokrātišu saknēm, īsti nevar saprast, bet ar ļoti gaumīgām izvēlēm un tādu dziļu iedziļināšanos mūzikā. Koncertā izskanēja amerikāņu komponista Džona Lutera Adamsa mūzika, kuras ietvesmes avots meklējams Aļaskas skarbajā ziemeļu dabā. Mūsdienu mūziku var rakstīt arī ļoti gaiši, un tā var būt arī ļoti elastīga un nesatraukta, bet gluži otrādi. Pretējušim mūsu laika skrējienam ārkārtīgi mierīga un tāda dziļa un sevī vērsta. Britu komponista Edmunda Filmisa mūziku mēdz devēt par maģisku, izsmalcinātu, ēteriski skaistu. Tāds ir arī skaņdarbs vijolei un ansamblim, kurā komponists tver mirkli pirms saule aizietais horizonta. Man šķiet, ka šis skaņdarbs kā tāds ir ļoti atmosfērisks, ļoti vīgs. Mani visvairāk nodarbināja tas, kā šos viļņus, kā tos dažādot, kā tā atrast tieši tās krāsas, kā orķestris piebalso, kā arī noturēt šo līniju visa skaņdarba garumā. Dabas varenība un arhitektūras krāšņums atspoguļojās arī Šūmaņa trešajā Reinas simfonijā. Pats diriģents Šūmani sauc par savu klasiskās mūzikas varoni, un tīņa gados viņa darbs klausējies nepārtraukti. Varbūt arī tāpēc Roberts Eims kļūst par diriģentu. Es sāku kā altists, bet diriģēt sāku šādai nodarbēji diezgan agrā jaunībā, aptuveni 12-13 gadu vecumā. Tas bija ļoti nejauši. Mana skolas orķestra diriģents saslima, un nebija neviena, kas stātos viņa vietā. Es biju tāds bērns, kas gribēja visu izmēģināt, un es aizrāvos ar to. Mīlestība pret diriģēšanu manī saglabājās. Turpināju to darīt arī studiju laikā, un man ir liels prieks, ka varu diriģēt arī tagad. Sajūsminātajiem skatītājiem pievienojas Eva Heinsberga, Matiņš Aguds, Mērķēniņa, Latvijas televīzija.